Tā ir mūsu zeme, kurš mācīs jūsu bērnus, valdība, solījums ir jāpilda. Ar šādiem un vēl citiem plakātiem šodien pie Igaunijas parlamenta protestēt sanāca simtiem skolotāju no visas valsts. Pedagogu vidū bija cerība, ka demonstrācija un šodien uzsāktais streiks liks valdībai pildīt priekšvēlēšanu solījumus. Pedagogu atalgojums šobrīd ir pārāk zems. Tas ir zems salīdzinājumā ar citiem darbiniekiem ar augstāko izglītību, un tam nav perspektīvas. Nav drošības sajūtas, tāpēc esošie skolotāji pamet profesiju un jauni darbu nesāk. Sākotnēji Igaunijas izglītības darbinieku arodbiedrība pieprasīja minimālo bruto mēneša darba algu līdz 1950 eiro. Taču vēlāk arodbiedrība piedāvāja kompromisu par mēneša algu 1835 eiro apmērā, kas nozīmētu, ka valstī no budžeta jāpiesaista papildu 10 miljonus eiro. Jā, arī mana skola streiko un arī skolēni ir atnākuši, lai aizstāvētu savus skolotājus. Kompromisa priekšlikums ietver arī prasību nekavējoties uzsākt darba koplīguma slēgšanu. Uz nākamajiem 3 gadiem ar mērķi, ka pedagogu vidējā alga līdz 2027. Gadam sasniegtu 120% no valstī vidējās. Esmu mācījusies pie tik daudz labiem skolotājiem un zinu, ka viņi to ir pelnījuši. Šis noteikti nav labs laiks. Patiesībā šī ir ļoti bēdīga situācija visiem – skolotājiem, skolēniem un valstī kopumā. Streiks izsludināts uz nenoteiktu laiku, un tajā piedalās vairāk nekā 9400 skolotāju no 330 skolām visā Igaunijā. Aleksandrs Straume, Latvijas televīzija.